Zanda un Uldis Žentiņi ir enerģisks pāris. Pirms vairākiem gadiem viņi realizēja savu sapni par dzīvi tuvāk dabai un šobrīd savā saimniecībā Vīnkalni Zanda un Uldis uzņem arī viesus. Tas būs stāsts par itāļu un latviešu kultūrām, par garšas baudījumu un, protams, mīlestību. Mums sakrīt itās domas un tie darbi un man ir prieks par to, ko daram. Mēs viens otru papildinam, viens otram dodam spēku, viens otram dodam enerģijas, viens otram dodam padomu, viens kaut ko izdomā, otrs izdara vai otrādāk akal. Ulds tādā ziņā man ir brīnišķīgs tāds partners, vīrs, cilvēks blakus, kurš spēj uzreiz uztvert manas idejas. Pakašķējamies arī. Jā, tas tā arī notiekas, bet tas laikam uz labu, jā, tad tur tā. Tas ritīgais sirupiņš, kas saka, beigās iznāk. Sestdien, 23. maijā, 21.30, raidījums Latvijas stāsti personības.